Re! Viss ēters ir te! Starp vairākiem tūkstošiem pieteikumu konkursa īsfilmu skatēja bērniem, starptautiskais Berlīnas kinofestivāls izvēlējās arī latviešu filmiņu, kuras garums ir tikai 4 minūtes un 39 sekundes. Tā ir režisors Māras Liniņas un mākslinītes Ūnas Laukmanas Vilnas Filds tehnikā veidotā animācijas filma Čuči Čuči. Mans darbs parasti ir ar kādu materiālu. Filds un Vilns bija, Vilna bija pilnīgi loģiska. Tieši lāčiem šim stāstam ir fantastiska animātora Līga Bitarāna, kas ar to strādāja tiešām. Viņa ir kā manas vēl divas rokas. Tūklānam tika lāči taisīt lielā izmērā, un tālumā viņa bija pavisam maziņa. Visu paaudžu bērnu iemīļoto šūpuļdziesmu Ajā žūžu lāči bērni, ko esam dzirdējuši skanot katrs savas mammītes balsī, filmai aranžējas komponists Jēkabs Nīmanis, bet dzied Kristīna Zadovska un Andris Keišs, skaņu režisors Ģirds Bišs. Protams, ka to dziedāja gan vecmāmiņa, gan mamma, un tā ir tik jauka dziesmiņa, kurā vēl nav ieguvusi, nebija ieguvusi līdz šim vizuālu atveidojumu. Man likās, ka tas ļoti nozīmīgi, jo nu, visi jau viņi zina Latvijā. Visi zina. Tagad arī Vācijā. Tagad arī Vācijā, jā. Tieši tā. Filma izstaro patiesu mīļumu un ģimeniskumu, jo kamēr lielajiem lāčiem ir jālasa ogas un jāgādā medus, lācēni blēņojas kopā ar iedomu aitiņām. Kamēr nav atgriezušies mājās mamma un tētis, miedziņš nenāk. Un ko mēs gribējām arī ar filmu kaut kā varbūt atgādināt ir šūpuļdziesmu lomu paaudžu stiprināšanā un tās emocionālās saiknes veidošanās ar bērniem un vecākiem. Šūpuļdziesmiņa Berlīnē skan skaidrā latviešu valodā, kas ir tik saprotama jebkuram kinozālē. Sajūta ir fantastiski, sevišķi tajā brīdī, kad es ieraudzīju lāču savus uz tā ekrāna. Tas ir jā, un bērnu jautājumu, un bērnu attieksmi, tas ir vienkārši brīnišķīgi, jo šī filma jau ir bērniem. Filma Čuči Čuči ir izvirzīta arī Nacionālajai kinobalvai Lielais Kristaps, un nav neviena iemesla, lai tā neuzvarētu arī starptautiskajā Berlīnas kinofestivālā. Tikai mēs nestrādājam žūrijā. Daira Āboliņa, Edgars Bita, Latvijas televīzija.